Re, viss ēters ir te! Bet ir arī ziņas, ka Krievija plāno arvien vairāk vērst ieročus pret Ukrainas civiliedzīvotājiem un par to informē aizsardzības ministrs Latvijā Artis Pabriks. Viņš arī apstiprināja, ka notiek sarunas par jaunām ieroču piegādēm, kas palīdzētu Ukrainai aizsargāties. Ukrainas lūgums, lai šī palīdzība ātrāk pienāktu, ir saņemts arī Latvijas aizsardzības ministrijā un jauns ieroču sūtījums uz Ukrainu tiek gatavots tajā. Tāpat kā iepriekš nosūtītajā būs arī pretgaisa aizsardzības raķetes Stinger. Mums pienāk arvien vairāk ziņas par to, ka Krievijas bruņoties spēki redzot, ka nesokās tik labi ar kaujas darbību, ir arvien vairāk gatavi izmantot dažāda veida ieročus pret civiliedzīvotājiem, kas varētu nest arī daudz vairāk upuru. Kāda šobrīd ir tā situācija ar ieroču piegādēm Ukrainai? Latvijas gadījumā mēs esam spēruši visus soļus uz priekšu, lai mēs varētu papildināt tos sūtījumus, kuri jau ir notikuši uz Ukrainu, bet zināmā aizkavēšanās mums pašlaik ir joprojām, lai sazinoties ar tām valstīm, no kurām mēs šos ieročus esam iepirkuši vai iegādājušies, jo šeit, protams, jāskārto, diemžēl, arī dokumentācija. Un tas ir tas, pie kā ministrija un es personīgi strādāju dienu un nakti pašlaik, lai mēs arī visu šīs te dokumentus sakārtotu. Kas ir tie ieroči, kuriem tie dokumenti tiek gatavoti? Mēs principā gatavojam, protams, tādas pašas sūtījumus kā iepriekš, un runa šeit ir gan par munīciju, gan par prettanku ieročiem, gan arī pretgaisa aizsardzību. Arī Stinger taiskaitā? Taiskaitā. Es arī vēl vienu jautājumu gribēju jums paziņot proti. Pienāk arī man uz ēpastu pēc vakardienas šīs te ziņas par piedāvājumu, iespējamo piedāvājumu Krievijas karavīriem nolikt ieročus. Pienāk arvien vairāk ziņas un ēpast arī man personīgi no dažādiem Krievijas karavīriem vai jauniešiem, kas lūdz vai nu patvērumu rietumos, vai lūdz kaut kādā veidā viņiem ļaut tikt prom no Krievijas. Tā kā es domāju, ka šī tēma arī tomēr būtu neizmetama ārā un apskatām rietumu pusē, un varbūt tās tiešām mēs varam atrast kaut kādu iespēju, kur mēs varam šiem karavīriem piedāvāt vainu patvērumu vai arī kādu finansējumu, lai pēc iespējas ātrāk kara darbību izbeigtu. Vai tie ir karavīri, kas vēršas pie jums no tiešām no frontes Ukrainā šobrīd, Krievijas karavīri, kas tur karo, tie vēršas pie jums tagad? Pagaidām šī informācija nāk no pašas Krievijas iekšienes, no tiem, kas baidās, ka viņus tuvākā laikā varētu iesaukt, bet vienlaikus, protams, ir skaidrs, ka šī informācija ir līdz Krievijas savienībai aizgājusi. Svarīgi ir viņu arī paplašināt.